Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē notikuši vairāk nekā 400 ceļu satiksmes negadījumi. Vienā no tiem dzīvību zaudējusi 12 gadus veca meitene. Tieši ziemas sākuma posmā, kad tikko sācies sals vai bijusi stipra snikšana, policija ik gadu fiksē vairākus simtus negadījumu. Tāpēc daudz darba bijis arī tehniskajiem darbiniekiem, kas no grāvjiem vilkuši ārā tur ieslīdējušus transporta līdzekļus. Autoevakuatoriem šīs ziemas sākums ir darba pilns. Vairāki sazvanītie tehniskās palīdzības pārstāvji no komentāriem atteicās, jo darba daudz un nesot laika. Man nav arī 2 minūtes. Jūs varat piezvanīt ar 9.10.11. Tad mēs varam parunāties. Pēdējās divās nedēļās reģistrēti vairāk nekā 1500 ceļu satiksmes negadījumu. Pērn šādā pašā laika posmā skaits bija līdzīgs. Nu, es neteiktu, ka būtu vairāk nekā citus gadus. Tas ir klasisks ziemas sākums, ja tā var izteikties, kad uzsnieg biezāks sniedziņš. Nu, tad šoferiem paiet tur nedēļa divas, kamēr tā kā piešaujās un iemācās braukt pa to sniegu, pa tiem sniegotajiem apstākļiem. Tā kā šogad es teiktu, ka būtībā ir tas pats, uzkrita biezāks sniegs, īpaši Rīga pie Rīga, nu tad attiecīgi to negadījumu ir mazliet vairāk. Aizvadītās nedēļas nogalē lielākajā daļā valsts teritorijas stipras snikšanas dēļ tika izsludināts oranžais brīdinājums, savukārt Rīgā pat sarkanais. Aizvadītajā piekdienā vien reģistrēti 200 negadījumi, brīvdienās aptuveni tikpat daudz. Droši vien vadītāji vēl nebija pieraduši pie šīs krasu apstākļu maiņas un pārstarātie bija distances neievērošana, nobraukšana no braucamās daļas, uzbraukšana šķēršļiem. Tas vairāk saistīts ar tādu neuzmanību un varbūt ar slidero ceļa virsmu, kas, teiksim, pārņēma ceļus tā negaidīt un nesagatavots. Kā šodien vēl atzina kāds tehniskās palīdzības sniedzējs, arī automašīnu riepu stāvoklis var būt iemesls negadījumiem. Viņa prāt, to, ar kādām riepām autovadītāji brauc, ietekmē arī to cena. Īstenībā pēdējos kaut kādus 2 gadus ir diezgan mazāk palicis. Pat 3, es teikšu. Man liekas, ka vienu brīdi bija tā, ka tam riepām cenas nokatās, tagad atkal pacēlās. Cik liels zaudējumi radušies auto īpašniekiem par pēdējās dienās piedzīvotajām avārijām un cik daudz nāksies atlīdzības izmaksāt apdrošinātājiem, šāda informācija vēl nav pieejama. Kopumā gada laikā Oldstone kasko atlīdzībās tiek izmaksāts ap 100 miljoniem eiro, bet vidēji dienā summa svārstās no 300 līdz 500 tūkstošiem. Lotārs Zariņš, RTV, sadarbībā ar Kurzemes TV.